Re, viss ēters ir te! Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji, noskaņojumu. Saskaņas mītnē droši vien labi raksturo uzraksts man aiz muguras, saskaņa nepadodies. Aptaujas rezultātā tad gaužām slikti salīdzinot ar ierastiem rezultātiem vēlēšanās. Tikai 3,5%. Man blakus uz sarunu esmu aicinājis partijas domas priekšsēdētāju Nilu Ušakovu. Ušakov kungs, jūsu reakcija redzot šīs aptaujas rezultātus? No vienas puses šie rezultāti bija gaidām, tāpēc, ka 24. februārī, kad partijai vajadzēja izdarīt izvēli vai no rīkoties valstiskim, vai no rīkoties populistiski, cenšoties saglabāt daļu no vēlētājiem, mūsu izvēle bija absolūti skaidra. Mēs ļoti asi nosūdām un nemainīsim savu attieksmi pret Krievijas karu Ukrainu, un tas nav iespējams. Tad mēs šodien redzam kartē ziņas no Harkivas apgabala, kad ir nogalināta kartē civila iedzīvotāja, kas mēģināja aizbēgt ar kolonu, 10 bērni, nekas nemainīsies attiecībā, ja mēs runājam par mūsu pozīciju, bet par šo rīcību mēs esam samakstājuši zinamā cēnu. Vai jūsu vēlētājs izrādījās, teiksim tā, Krieviju atbalstošāks nekā jums šķita? Es domāju, ka, ja mēs kopumā runājam par saskaņas reitingiem, tas ir sekundāri salīdzinot ar to, kas notiek ar Latvijas krieviski runājošiem iedzīvotājiem. Nu, tā ir atkarīga zināma mēra Latvijas drošība, stabilitāte un kāda mēra mēs attīstīsimies. Un liela daļa no saskaņas krieviski runājošiem vēlētājiem, es domāju, joprojām ir šoka no tā, kas notiek Ukraina, tāpēc, ka daudziem cilvēkiem to pargrimot, saprast, tas nav viegli, tas nav vienkārši. Un līdz ar to daļa no mūsu vēlētājiem palika iepriekšējais reizes un palika joprojām mājas. Daļa no mūsu vēlētājiem visdrīzāk aizgāja nobalsot par tiem politiskiem spēkiem, kam ir citādāk attieksme vainu pret zinātni, vainu pret ģeopolitiku. Un šais apstākļos tas ir mūsu, ņemot vērā saskaņas, manu personisku politisku priekšvēsturi, ienākumu saskaņē iet pie cilvēkiem, kas ir balsojuši par mums, un pie cilvēkiem, kas nav balsojuši par mums tieši tagad mums uzrunā. Mēs gribam Latvijā redzēt krieviski runājošus iedzīvotājus, kas tāpat kā visi grib stabilu, neatkarīgu, drošu Latviju, kas ir Eiropas Savienības un NATO dalībvalsts. Labi, paldies jums, kolēģi, atpakaļ pie jums.